Aizvadītajā svētdienā ar Latvijas atklātā čempionāta sacensībām stadionā Lokomotīva Daugavpilī noslēdzās kārtējā spīdvejas sezona. Sacensībās uzvaras laurus junioru grupā plūca Noels Vahlkvists no Zviedrijas, bet par triskārtējo Latvijas čempionu kopvērtējumā kļuva Daugavpils spīdveja kluba Lokomotīva braucējs Andžejs Ļebedzevs. Svinot Daugavpils spīdvejas 60 gadu jubileju sacensību laikā, pašvaldības pārstāvji sveica arī sporta veterānus, pateicoties kuriem spīdvejas Daugavpilī turpina attīstīties. Šī gada 17. novembrī apritēs 60 gadi, kopš Daugavpilī norisinājās pirmās sacensības spīdvejā. Tajās pilsētu pārstāvēja komanda Iskra, kas dažus gadus vēlāk pārtapa par spīdveja klubu Lokomotīve. Laika gaitā spīdvejs kļuvis par pilsētas populārāko sporta veidu, kas nereti tiek dēvēts arī par Daugavpils reliģiju. Jāpiebilst, ka tieši Daugavpils bija pirmā Latvijas pilsēta, kura sāka rakstīt Latvijas spīdveja vēsturi. Tas bija 60. gados. Tieši Daugavpils Lokomotīvu remonta rūpnīca uzņēmās finansēt šo sporta veidu kopā ar konkrētu cilvēku – Dmitriju Dribincevu. Rīga, starp citu, ļoti ātri pārņēma Daugavpils pieredzi. 70. Gadu beigās uzbūvēja stadionu un izveidoja savu spīdveja klubu. Daugavpils tomēr ir plašāk atpazīstama ar savām spīdveja tradīcijām un sasniegumiem, bet arī Rīgā spīdvejs bija. Spīdveja aizsākumi Daugavpilī meklējami pirms vairāk nekā 60 gadiem. Lokomotīvju depo operators Dmitrijs Dribincevs bija iedvesmojies no spīdveja sacensībām Ļvivā un vēlējās attīstīt šo sporta veidu Daugavpilī. Viņš ātri vien atrada domu biedrus un atbalstītājus, un jau 1963. Gada rudenī jaunizbūvētajā stadionā notika pirmās spīdveja sacensības. Nepārspīlēšu, ja teikšu, ka pilsētā spīdveju uzņēma patiešām grezni. Kad es bērnībā gāju skatīties sacensības just līdzi savai komandai un savam brālim, stadions bija pilns. Tolaik stadionā vietu bija mazāk, bet cilvēku bija daudz. Arī vēlāk, kad situācija kardināli mainījās, kad izbūvēja jauno stadionu, tribīnes nemainīgi bija pilnas. Es uzskatu, ka dažādos laikos mums izdevies saglabāt šo sporta veidu tieši pateicoties Daugavpils līdzjutējiem. Es ar spīdveju sāku nodarboties pēc sava brāļa. Mans brālis ir pazīstams spīdveja braucējs Ivans Rībņikovs. Jo spīdvejā jau pirmajā reizē, kad apmeklēju sacensības. Es pats biju braucējs, vēlāk arī treneris un spīdveja kluba vadītājs. Tā manas attiecības ar spīdveju nostiprinājās uz daudziem gadiem. Līdzīgi sākās arī vairāku spīdveja līdzjutēju paaudžu Elka Sergeja Danu ceļš motosportā. Ar spīdveju viņš sāka nodarboties 14 gadu vecumā. Izcīnīja neskaitāmas uzvaras un daudzus čempiona titulus, bet pēc traumas, ko guva 26 gadu vecumā, sacensībās vairs nepiedalījās. Pēc sportista karjeras beigām viņš trenēja jauno paaudzi. Arī tagad viņš aktīvi iesaistās Daugavpils spīdveja kluba darbībā un smalki pārzina trasi. Treks ir mainījies, tas tika pārbūvēts, izbūvētas plašākas tribīnes. Kad mēs vēl tikko sākām, šādu tribīņu nebija. Te bija vieta vien 2000 skatītājiem, bet stadions vienmēr bija pilns. Trase agrāk bija garāka, bet mainījās standarti, tāpēc tagad tā ir nedaudz īsāka. Nedaudz mainīta arī trases iekšpuse, bet mūsu stadions ir labs ar to, ka trases ārējā trajektorija ir veiksmīgi saglabāta. Pat šajās sacensībās varējām vērot, kā Andžejs Ļebedzevs izbrauca šo trajektoriju gandrīz pa pašu nožogojuma malu bez jebkādas aizķeršanās. Mūsu stadions ir lieliska vieta sacensībām. Daugavpils stadions Lokomotīva ir nacionālās nozīmes sporta bāze, kur regulāri notiek Latvijas un starptautiska mēroga sacensības spīdvejā. Latvijas čempionāti, Eiropas čempionāti un spīdveja Grand Prix posmi, Polijas otrās līgas, kā arī citas sacīkstes. Tieši te izaugušas vairākas sportistu paaudzes, no kurām daudzi kļuvuši par starptautiska mēroga čempioniem, nesot pilsētas vārdu tālu aiz Latvijas robežām. Es ļoti ceru, ka pilsēta arī turpmāk saglabās šo sporta veidu, jo pilsētnieki mīl šo sportu. Neskatoties uz dažādām nebūšanām pilsētā un valstī, spīdvejam Daugavpilī ir jābūt arī turpmāk, jo tas ir vienīgais sporta veids pilsētā, kas spēj pulcēt tik lielu līdzjutēju skaitu. Arī šoreiz tribīnes bija pilnas, un kad mūs izsauca uz apbalvošanu, bija patīkami redzēt, ka mūs vēl aizvien atceras, neskatoties uz to, ka pagājuši tik daudzi gadi, kopš mēs paši piedalījāmies sacensībās. Sižetu sagatavoja Daugavpils pašvaldības centrālās pārvaldes komunikācijas nodaļa.